Programām augstskolās tikai krievu valodā nē. Tas secināms no Satversmes tiesas šodien pasludinātā nolēmuma. Taču Saeimas ierobežojuma programmas veidota Eiropas Savienības valodās neatbilst Satversmei, norāda tiesā. Tās nolēmumā gan ir vairāk izņēmumi, stāsta Dāvids Freidenfelds. Normu, kas nosaka, ka studiju programmas īstenošana notiek valsts valodā, gan valsts, gan privātajās augstskolās, apstrīdēja 18 pagājušās Saeimas partijas saskaņu deputāti un pa vienam deputātam no partijām katram un katrai un suverēnā vara. Tiesa šodien nolēmumā norāda, ka ierobežojumi īstenot studiju programmas Eiropas Savienības valodās neatbilst Satversmei. Ja augstskolām ir radušies kaut kādi zaudējumi no tā, ka viņām bija... Tātad, ka viņas vairs nevarēja turpināt īstenot šīs te licencētās studiju programmas, viņas tad var vērsties, tas teikt, vispārējā tiesā. Bet iespējams galvenais iemesls, kāpēc lieta nonāca tiesā, krievu valodas ierobežošana augstskolās nav Satversmes pārkāpums, saka tiesā, un privātās augstskolas nevar būt izņēmums, jo arī tās izsniedz valsts atzītus diplomus. Dati rāda, ka, teiksim, kad liela daļa Latvijas valsts piederīgo nepārzina latviešu valodu pietiekamā līmenī. Ik vienai augstskolai ir pienākums izkopt un veicināt valsts valodas lietošanu. Un tas izriet no ikvienas augstskolas pienākuma darboties sabiedrības labā. Arī krievu valodas ierobežojumiem studiju kursos ir izņēmumi. Viens no argumentiem, ko tiesa skatīja, bija, ka valodas regulējums izglītības iestādēs var skart mazākumtautību aizsardzību. Tāpēc ir vairāki izņēmumi. Valodu un kultūras studijās ir izņēmums, un tādā veidā tiesa pārliecinājās par to, ka attiecībā uz mazākumtautību valodu un kultūru viņi iespējas arī augstākā izglītībā. Konkrētā Satversmes tiesas skatītā norma nav spēkā kopš 2021. Gada aprīļa, bet jaunā no vecās atšķiras tikai detaļās, tāpēc likumdevējiem šīs nolēmums varētu palīdzēt normu labošanā. Dāvids Frenefelds, Incivans, Latvijas televīzija.